Re, viss ēters ir te! Un sniegputeņa seku dēļ kavējas arī daudzi pasta sūtījumi. Viskritiskākā situācija ir Rēzeknes novadā, kur sniega segas biezums sasniedzis pat pusmetru. Līdz viencētām laukos ceļi ir aizputināti, bet taciņas gandrīz neizbrienamas. Pastnieki aicina iedzīvotājus būt saprotošiem. Ceļu stāvoklis pamazām uzlabojas, un jau tuvākajā laikā darbs turpināsies kā iepriekš. Lai arī dabas skati līdzinās pasakai, sniegs un sals rada būtiskas raizes pastnieku darbam. Dzidra Vorkala teju ikdienu dodas uz laukiem Rēzeknes novada Dricānu apkārtnē, un mēroto ceļu kopgarums ir aptuveni 112 km. Ceļu tīrīšana šaipus aizvien turpinās, un līdz ar apgrūtinātu braukšanu nereti pa dziļu sniegu jābrien kājām. Zīmos ir sausmēgi. O! Vo tā vo briss, vo tā vo. Citi cenšās da sātis iztērēt. Jā, gaida postnīku. Statistika par kavētu sūtījumu piegādi nav apkopota, taču ekstremāli un to ietekmējoši laikapstākļi novēroti visur izņemot Kurzemes pusi. Šodien un laikā Dzidra nenokļuva vienlīdz dažām pastkastītēm, tomēr 15 darba gadu laikā tā ir reta pieredze. Beju vienu reizi ibuksies, jā, braucu tīšas sātu, jā, ar dālu pusstuņu atrakumu. Lopsta lēdza, nu, braucam. Ja ir kur nebējis izpieja, jau trūkom. Mums pat ir gadījumi pagājušā nedēļā, kad pastnieki ir avarējuši uz šiem sliktajiem ceļiem, un attiecīgi mums nāks no savas puses pārplānot visus piegādes procesus. Pie klientiem pastniece dodas ar personīgu auto. Tas ir pilnpiedziņas un piemērots ziemas apstākļiem. Tomēr ne visiem kolēģiem tāda ir. Latvijas pasts par šīs situācijas risinājumu atbild izvairīgi. Mēs arī esam domājuši par šo jautājumu, un tiklīdz ir mūsu finansiālā situācija to ļāvusi. Mēs arī esam izsludinājuši iepirkumu tieši pastnieku auto piegādēm, un orientēties tieši arī vairākumā gadījumu uz šīm piegādēm lauku reģionos un ar attiecīgu specifikāciju, kam šie auto būtu piemēroti. Sūļā, bet mēs uz tākēji īprīts no, ka nebija šūti. Nu, nezagribētu savus mašinas sist, bet nu, kā ir, tā ir. Darbs palīk darbs. Pastnieku darbu visvairāk novērtē tieši vecākā paaudze. Šoreiz gan papildus preces klientiem Dzidra neved, automašīnai aizsalis bagāžas nodalījums, iedzīvotāji ir saprotoši. Pašai no kas lopstu jums trūkam tērēt? Paša tērē visu staceņas, visu vēl varu, jau 83 gadi, nu vēl visu daru pagaidām. Nu visi pastnieki labi, visu apgodoju, visu atvat. Latvijas pasts aicina turpmāk pievērst vairāk uzmanību arī pastkastīšu stāvoklim. Ja tās ir koka vai tām ir defekti, sniegputenī un salā sūtījumi var tikt bojāti. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.